Ticēt vai neticēt Dievam, tas paliek cilvēka rokās, tā izvēle. Dievs, viņš piedāvā cilvēkam attiecības, viņš piedāvā savu draudzību, un cilvēks to var pieņemt vai no tā atteikties. Man tāds spilts piemērs ir latviešu literatūrā. Anna Brigadere, viņa apraksta savas bērnības atmiņas grāmatā Dievs daba darbs, pirmajā daļā, ka viņa būdama maza meitene, kad 5-6 gadu vecumā viņa iet gulēt vakarā. Un viņai kaut kā tā bija sanāca, ka viņai bija jāiet gulēt vienai pašai, jo pārējā saime bija kaut kur citur. Un viņa apraksta tās savas sajūtas, ka viņa guļot viena pati tajā istabā gultā vakarā, jūt, ka viņa nav viena pati, un viņa saka, es sapratu, ka man līdzās ir Dievs. Un tas, man liekas, ir tāds ļoti spilts piemērs tam, ka Dievs, viņš meklēs tos veidus, kā nākt pie katra no mums. Bet no cilvēka ir atkarīgs tas, vai viņš grib vai negrib pieņemt šo draudzību, un vai viņš pēc tam arī pieņem šo draudzību. Un varbūt kāds cilvēks varētu teikt, ka Dievs ar mani nekad nav runājis. Es tad uzdotu pretī jautājumu, vai tu esi izteicis vēlmi, ka tu vismaz gribētu spēt saskatīt to Dievu vietu un klātbūtni savā dzīvē. Un tad jau, ja ir šī vēlme, vai vismaz tāda atvērtība, tad ar to ir pietiekami, lai sāktu jau iet šo attiecību ceļu.